Ar jaunāko informāciju manu studijā ir pievienojis kolēģis Toms Bricis. Sveiks, Tom, kur negaiss ir plosījušies šodien un kur tie virzās tālāk, kā izskatās? Labvakar. Jā, šeit ir kadri no Jēkabpils novada. Šoreiz tas ir skarts vairāki pagasti, Viesītes pusē, Saukas. Pusē ir birusi lielgraudu krusa, bet šobrīd, kas interesanti, lai arī krusas diametrs dažiet 5-6 cm, kas ir olas lielumā, nav ziņu par ļoti lieliem postījumiem. Ir man pienākuši ziņas par divām automašīnām, kas ir sabojātas, bet šajos negaisos vismaz pagaidām nav vētras. Un tulīt apskatīsim kartē, kur tie virzās tālāk. Tātad viens negaiss mākonis virs Latgales, otrs Sēlijā un nu jau arī Vidzemē. Un šie negaiss mākoņi šobrīd tātad nes lielgraudu krusu un ļoti stipru lietu. Daugavpilī vienas stundas laikā nolīja 38 litru ūdens uz kvadrātmetru, kas ir vairāk nekā puse no mēneša normas. Jāreiķinās, ka lietus var izraisīt īslaicīgus plūdus un joprojām lielgraudu krusas risks saglabājas. Visticamāk, naktī Vidzemē un Latgalē negaiss turpināsies, joprojām brīdinājums spēkā arī Zemgalē un Rīgai, jo virs Lietuvas atrodas vēl negaiss mākoņi, kas naktī var sasniegt Latvijas centrālo daļu, bet risks uz stihijām naktī samazinās, jo karstums ir mazinājies un nav enerģijas negaisiem tik liels. Tā ka nakts vēl būs nemierīga, īpaši Latvijas austrumu daļā, bet turpmākajās dienās, lai arī negaisi būs jau bez stihijām, bet tuvākajās stundās noteikti uzmanīgi un piesardzīgi, jo stihijas austrumu daļā Latvijā atsevišķās vietās vēl būs. Oranžais brīdinājums, ko izsludinājis glābšanas dienas, var pavisam īsi, ko tas īsti nozīmē, kas cilvēkiem jāņem vērā? Jāņem vērā tas, ka sākoties negaisam noteikti jābūt telpās, un tad ir vēl rinda to ieteikumu, ko glābēji saka, bet tad, kad redzam kartē, Latvijas vides ģeoloģijas meteoroloģijas centrs ir iezīmējis plašu teritoriju, kur ir spēkā šis brīdinājums, tas nenozīmē, ka visā Vidzemē, Latgalē, Zemgalē, kur šobrīd spēkā brīdinājums, šīs stihijas būs, jo joprojām tādus negaisus konkrētai vietai prognozēt nav iespējams, pie mums Latvijā, ne citur pasaulē, ir jāņem vērā, ka negaiss un stihijas var būt, bet tas nenozīmē, ka brāzīsies pāri visai šai teritorijai. Vienkārši jābūt modriem. Paldies tev, Tom, par skaidrojumu. Protams, plašāka laika prognoze laika ziņās nedaudz vēlāk.